Kur tu atrodies un ko tu šodien darīsi? Es atbraucu uz Jelgavu un es šodien skriešu. Tu piedalīsies bērnu skrējienā, vai ne? Tā būs tava pirmā reize vai pirms tam arī esi piedalījies? Jelgavā vēl neesmu piedalījies. Ko tu sagaidi no šī skrējiena? Kāds ir tavs mērķis? Būt pirmajam. Un dabūt to medaļu? Jā. Skries viens pats vai tētim arī liks skriet blakus? Pats skriešu. Pareizi, tad 5. Šovasar tev šis ir? Pirmais. Pirmo reizi skrēji? Pirmo reizi skrēji. Kā tev veicās šajā distancē? Vēl trešais bija ļoti grūti. Jā, skrēji, cik ātri varēju, jā. Lepojies ar to, ka tu esi trešais? Jā, varēju labāk varbūt arī. Tas uz nākamo posmu? Jā. Gundega, kāds ir tavs šīs dienas plāns? Nopratizēšu šī vakara plāns. Šodien es esmu mērojusi pus Latviju, lai atbrauktu uz Jelgavu un ar saviem kolēģiem kopā skrietu 5 km distanci. Tu esi satraukta? Jā, atmosfēra ir visnotaļ lieliska un nevar sagaidīt brīdi, ka mēs varēsim kopā skriet. Edgars, sestdiena, Jelgava, es ieteru pie sporta tarpā arī dēli. Kāds ir šīs dienas plāns? Nu, esam ieradušies Jelgavā, burvīgs laiks, saulīt mūsu lutina, silda. Mēs ar ģimeni šodien noskriesim ģimenes skrējienu. Protams, ir vairāk darba kolēģi arī. Nu, tā kā nu kurais cits skries 5 km, cits 10 km, kāds noteikti arī pusmaratonu. Tā kā baudam šo vakaru un viss super. Vai tu esi gatavs ģimenes skrējienam? Jā. Kā domā, izturēsi? Tas Jā. Būs jautri skriet kopā ar tēti un brāli? Jā. Tev patīk skriet? Jā. Un cik ir tālākais, cik tu esi noskrējis? Es varu nošķiet 10 km. Nē, nevar būt. Gaļ jau, ka var. Noskaņojums pēc noskrietajiem 2 km. Tas man liekas vispār maz bija. Tu gribētu vēl, ja, lai ir garāka distance? Jā. Arī kaut vai 10 km. Tu varētu noskriet arī 10 km, ja? Jā. Man patīk skriet. Tas ir forši, dod 5. Uhu! Edgar, kā ar pašsajūtu pēc noskrietajiem 2 km? Vai viss bija kārtībā? Protams, nākamreiz noteikti jāskrien vairāk. Nu ko, čaļa, 5 km noskrieti. Un kādi tad bija jūsu katra individuālajie mērķi? Mans personīgais mērķis bija noskriet 5 km zem 20 minūtēm. Rezultāts bija 19.37, ja nekļūdos. Izpildīju savu mērķi. Un tev? Mana mērķi bija noskriet bez sāpēm un laimīgi līdz finišam. Izpildīju mērķi. Pat nekas nesāpēdīgs. Čaļi, kad ir labāk skriet dienas gaismā vai pa nakti? Man personīgi liekas, ka viennozumīgi tas ir vakarā, tā kā Jelgavā tas ir vienmēr. Jo pa dienu man liekas, ir daudz grūtāk. Saule spīd, karsti. Gan saule, gan, bet man liekas, ka vakarā vienkārši tas gaiss, visa atmosfēra ir tādā ziņā daudz brīvāk skriet. Jā, man arī Jelgava jau vaisturiski viens no mīļākajiem vispār pasākumiem un skrējieniem un tādā garā.
Naktī tīpaši laiks lutiņa nelīst lietas, ja nav kaut kāds sniega un tā, protams, izvēlamies vakar. Arī ikdienā, es domāju, ja kaut ko skraidu trenējamies, kaut ko sportojam, tas pārstrā tomēr ir vakarpusē. Tā kā esam, laikam, norūdījuši, esam pieraduši vairāk vakarā. 13 gadus tā esi strādājis organizācijā Sportland, bet tikai pirmo reizi tagad, šodien, šovakar piedalījies skriešanā. Nu kā tad bija pastāsti? Jā, man ir kauns atzīst, bet tā tiešām ir taisnība. 13 gadu laikā es piedalījos dažādās pasākumu organizēšanās, darījis visādus tādus organizatoriskos darbus, bet šis ir pirmais mans skrējiens kā dalībniekam. Un jāsaka godīgi paldies manam kolēģim, kurš mani pavilka, jo lai arī tie bija 5 kilometri, tā bija ļoti grūta distance un tā bija cīņa ar sevi, ar visām krampīšiem kājās un tā tālāk. Tā kā, bet nu tas mērķis ir nosprausts. Un kas zin, varbūt šovasar arī desminieks atnāks, bet nu tas tā starp mums runājot. Turēsim pie vārdu naudā. Jā. Tu esi malacis. Ar tevi viss ir vienkāršāk, tu jau mums esi pieredzējis skriešanas distancēs. Nu kā tev bija? Kā ir? Tā naksnīgajā Jelgavā distancīti ar spīdeklīšiem, jā. Man bija baigi viegli. Es tiešām atbalstīju Nauri, pirmais skrējiens, un bija tāds vieglis, es izbaudīju. Nauris viši pamocījās, bet es tiešām izbaudīju, man bija super viegli. Foršs laiks, forš publika, forš atbalstīt. Viņam bija super viegli daļ manis. Ja? Viņš turēja manu tēmu. Ja? Beidzot, es neteikšu laiku, bija super viegli. Bet kad ir labāk skriet dienas gaismā vai tomēr pa nakti? Nē, naktī bišķi tumsā, tagad ir naktis, tumsā bija pustumsāja forši. Pustumsāja forši, tad neredz tās sāpes tik daudz un tā, nu, naurim. Tā. Ļoti īpaša atmosfēra, un arī tiem, kas nebija šogad, noteikti atbrauciet. Es pirmo reizi skrienu, man nav var ko salīdzināt, bet es ļoti izbaudu šo gaismas tādu spēlīti ielās, un bija super. Īstībā ļoti skaisti nedēļas šogad, ļoti tāds simpāts. Cietas un smagas, bet ļoti skaisti. Jā, var attaisīt, tiešām. Paldies!